dušu copas galvenā atributika – santehnikas truba. Aiz. Kurš mums decembris šodien ir trešais? Jā, laikam. Galvenais ir ūdens izturīga apavi. Ja nav būt. Ir tev ir pakaļā. Galvenais, lai ir kur apsēsties. Protams. Lai neatņemam sastāvdumu, būšu copa. Jo visu dienu stāvēt kājās droši vien nav īpaši patīkami. Par to vajag padomāt. Cik ir pulkstens? +9. +9. +9, jā. Izbraucām no Rīgas 5:00. Tā kā. Nu jā, tā sanāk, ka 5:00 mēs. Nu jā, 5:00 mēs braucām ārā. Lai būtu laicīgi Gužavā. Dāvid izdomā, kādu to X, vai ka nopērkamās. Būtēm visi pa vienkārši, nav nekādu zinātni. Gatavās sistēmiņas. Cik viņas? 2-3 eiro maksā. 3 āķīši, visādas bumbiņas krasēnās. Tad uzklāt mīklu jāatmin. Viss jāatmin. Dabon vaļā. Ārbrīvo. Sistēmiņa. Sistēmiņa. Tanāk šitā. Trīs āķīšiem. Bumbiņām. Smukumiņiem. Apakšā liekam sviniņu. Piramīdas. Klasiskā piramīdas formiņa. Viņa sanāk nogrims, viņa mazliet ieķerās. Nu, smiltīs akmenīšos un, ja ir straume, nu, tu viņa tā kā. Cik grami? Šitam ir 120 grami. Varētu likt mazāk, bet mazāk laikam man nav. Ā, nē, ir. Jo straume izskatās, ka nav. Uzliksim mazāk, lai to kātu nemocītu. Karināsim garnalītas, reņģītas, breituņas. Te jau skatīsimies, uz ko būtu labāk atsauksies. Cik šitam tests ir kātam? Tam ir 200 gramu. Tādēļ ieliksim 20. Tur var brīvi. Jau reku vilks tīklāra. Negaidīts pavērsiens. Atbraucam to pretī stāv tīklus jūrā. Kā Rīgā jau gana daudz tos tīklus redz murdus. Atbrauc vienīgo vietu, kur jūrā. Jā. Atbrauc, jā. Tieši mūsu vietā ir tīkli. Smukums. Ap pašu parastāko kātu. Pati parastākā gruntene. Tā specifika. Man palika interesanti. Man teiks, viņiem ir putns, re, kur ieķēries. Tuvoni. Nē, putni izskatījās kormorāns ar kaut kas tamlīdzīgi. Kas ir forša visā šanī pasākumā, ka var izmantot tajieb kādus kāpus? Kad tikai tests ir, jā? Nu jā, galvenais ir tests, noteikti. Ir 150 gramiem. Ja no savādāk visu var salaukt, ļoti ātri. Prieki beidzās. Tur šitie ir, teiksim, nu, vērtā gala saucamie jūras kāti. Bet, nu, vērtais gals. Te nav nekā. Jau baigi neredzēt, vai ne? Top ir, nu, baigi, nē. Šeit ir tāds galvīgi. Ja nebūs lasas, jā? Nu, jā, ja nebūs kaut kas labs. Nē, tagad jūra mierīgi kaut kādu redzēs, ka, nu, ja baigi ieskatīsies, ka tur galviņš noraustās, kaut kas pavibrē. Kaut ko redzēt var, bet sanāk bieži vien ir tā, ka tā buta paņem. Paralsta. Viņa saprot, ka visi slikti un ierokās smiltīt. Un sēž. Mēdz būt tā, ka viņa galīgi apbadulvusi. Un viņa visu āķi saprot. Sanāk, uz trijām āķiem ir viena buta, kurai ir nenormālākā apetīte. Arī tā. Tā mēdz gadīties. Tikko redzējām, kā putnu atbrīvoja no tīkla. Arī tā gadās.
tīklā izstāsts, viņiem ir baigais tur pamirums tāds. Jā, neredz kaut kas. Kaut kāds lielās arī ir vai šitāds maziņās plaukstiņas? Nu, lielās nav daudz. Bet ir, un tātad vieta mums ir pareizā, kur mēs esam. Jā. Kaut kas ir. Kaut kas ir. Tas lielās tā kā vairāk augšā, nu, tur ostā. Nu, tālāk. Tālāk. Tur bija te vairāk vai tur? Nu, tīklā. Tur bija vairāk. Ot tā. Tagad varbūt skatīsimies. Jā, varbūt mums būs jāiet. Jā, pārnesās. Jā. Skatīsimies. Zivis ir. Zivis ir. Uzklājam banketa galdu. Zviedru galdu. Kādam reņģīti? Svaigi. Jā, vai brētuļņu, teiksim. Tīģereni. Tā ir tā kā banketa. Brētuļņa, reņģe, parastā vārītā garnela un nevārīt svaigi tīģeri. Galdiņu klājies, mazi gabaliņi. Lielus nevajag. Kā domā, uz ko ķersies? Uz tīģeru garnelu svaigo. Piemetien tāpat kritīs nost. Nu, tev būs tu vilks bieži ārā tukšs āķis. Parasti viņu mēģina. Kārtīgi, sapratu. Labi. Nu, jā. Lai viņi zin, kā maksimāli jā, labi jā, turās jā. Uz tā āķi. Nu, bieži vien tu met iekšā un tu redzi, ka tev vienkārši garnels aiziet pa gaisu. Un... Paņā, labi. Un šitos cauri mugurkau, cauri ādu velc. Nu. Lai maksimāli turās. Uh-huh. Tur apkārt muguru kalvam. Tur labi. Var visādi var filēņus, var tādus steikus griezt. Baigi lietas būtību nemāja. Pastīsimies, tev būs garnele, reņģe un... Man ir viss. Un karaliskā. Tur visi kruti. Vai ne? Pēc pirmām, ne? Olo, Mūziņo! Pirmā maziņa. Tā mēs tūlīt atbrīvosim. Tāda maziņa plaukstiņa. Pašā. Vai kaut tālāk? Abi ilgi pratām. Tomiņš laikam izvilka pirmo. Laikam. Pasties. Pirmā manas izvilktā būta. Pirmā. Butīte. Nu labi jā, nu, butīte. Bet skaitās. Ventspils mola. Pirmā būta klausies. Jep. No Ventspils mola. Jā. Mega būta. Mega? Mega būta. Bet pasies, tā ir pirma... viņi var redzēt kadrā? Ā, var redzēt. Kā saka pilsēta ar nākotni. Nu, būta nu, ar nākotni. Šī ir būta ar nākotni. Ar nākotni. Šī pat nav plaukstiņa. Šī pat nav plaukstiņa, šī pusplaukstiņa. Tā jau, nu, Dāvid, pirmā. Pasties! Ej, pirmā šodien ēdamā būta. Ej, pirmā būta, ko Dāvids vispār... Ā, tā ir tā vispār pirmā, ko tu izvēl. Bet šī tas ir skaisti, super. Jā, jā, izmestas būtas. Ideāli. Un uz ko paņēmi? Garnel. Garnel? Tikai garnel. Tikai garnel. Lambergs ir izlutinājis.
Tas te viss zivis ar garnelēm. Bet labi, tas humoram. Super, ideāli. Viens ir noēsts arī augšē. Ideāli. Kaut kādi jēgi, ka mēs lūžam, pārbraucām uz Ventspili. Kaut kādi jēgi. Viņi ir apēdusi. Ir sistēmiņi no trīs āķiem. Rekords muka redzēt, viņi apēdusi divas sistēmas. Viņi sākumā uzsēdās uz viena. Un tā kā viņas nav īpaši gudras tādas atjautīgas zivs, viņi apēda arī otru.